Re, viss ēters ir te! Marts teju jau beigsies, un šī mēneša izskaņā Dubajā noslēgsies globālā izstāde, kas arī starp citu tiek dēvēta par uzņēmēju olimpiskajām spēlēm. Es runāju par Expo, kas pirmo reizi šoreiz notika kādā no tuvā austrumu valstīm. Ja, un izstāde vienkopas pulcējusi cilvēkus no visas pasaules, un neskatoties uz Covid-pandēmiju, kas par gadu atcēla izstādes sākumu, un ar citiem ar to saistītiem izaicinājumiem, organizatori atzīst, ka lielais notikums būs aizvadīts godam. Un plašāk stāsta mūsu kolēģis Kārlis Miksons. 180 dienu laikā aizvadīti vairāk nekā 30 tūkstoši dažādu pasākumu, kur skaitā arī Latvijas nacionālā diena, kad Expo teritorijā izskanēja ne tikai Latvijas himna, bet īpaša uzmanība tika vērsta arī Latvijas paviljonam. 6 mēnešu laikā Dubajā notiekošo izstādi jau apmeklējuši vairāk nekā 20 miljonu cilvēku no visas pasaules. Un izstādes vieta, gluži kā pati Dubaja, radusies tur, kur īsti nekā nav bijis – Vientuksnesis. Un arī pēc 31. marta, kad noslēgsies šis starptautiskais notikums, vieta nepaliks tukša. Tā pārtaps par biznesa un inovāciju centru. Šī vieta paliks kā bāze inovācijām un tehnoloģiju attīstībai. Es domāju, ka tas, kas šeit noticis šo 6 mēnešu laikā, tas turpināsies, un jau nākotnē mēs šo pazīsim kā 2020. Apgabalu. Cerams, ka šī būs kā Dubajas Silīcijas ielai, iespējams pat labāka. Pēc rīkotāju aplēsēm šeit paliks aptuveni 80% no redzamās infrastruktūras. Vēl nedaudz atskatoties uz aizvadīto laiku, un kamēr šeit pukst visas pasaules sirds, ielūkosimies vēl dažos paviljonos. Katra valsts šajā izstādē cenšas parādīt arī valsts labākos tehnoloģijas sasniegumus. Piemēram, šeit ASV paviljonā ikvienam ir iespēja redzēt un pat pieskarties īstai Falcon 9 nesējraķetei. Līdzās kompānijas SpaceX nesēja raķetei, šeit ir iespējams arī pieskarties akmenim no mēness un uzmest aci Marsa robotam. Un izstāde ne tikai ļauj palūkoties uz šodienu, bet arī nedaudz pavērt nākotnes priekškaru. Un par to ir parūpējusies Ķīna, radot īpašu viedo pilsētu, kur viss tiek kontrolēts pateicoties mākslīgajam intelektam. Viedās ierīces ieņem arvien lielāku lomu mūsu ikdienas dzīvē. Un šeit, Ķīnas paviljonā, ikvienam ir iespējams ielūkoties tajā, kāda izskatītos ikdiena, ja visa nepieciešamā informācija atrastos šādā mazā viedtelefonā. Piemēram, šajā automašīnā. Šeit nav stūres, bet ja jūs telefonā ierakstat savu galamērķi, tā bez problēmām aizvadīs jūs turp. Bet beigu beigās izstāde ir ne tikai par savas valsts prezentēšanu, bet arī par draudzības saišu veidošanu. Un arī šeit mums ir savs stāsts. Iegriežoties Papuā Jaungvinejas paviljonā, mūs sagaidīja paviljona pārstāve Mišela. Un izdzirdot, ka esam no Latvijas, viņa ļoti vēlējās iemācīties dažus vārdus latviski. Un lūk, kā viņai tas izdevās. Mami sauk Mišela. Es jūs milam Latvijā, burvīgi. Un jau pavisam drīz, 2025. Gadā, Expo atkal vērs savus durvis apmeklētājiem no visas pasaules. Bet tas jau notiks citur – Japānas pilsētā Osakā. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Dubajas, apvienotajos Arābu Emirātos.